Izlasa spēle nav. Nav? Kā nav? Kādā ziņā šodien sāksies rubrika Dainis uzreiz, vai ne? Droši vien. A, kāpēc izlases spēles nav? Vajag apspriest drustiņ. Nu labi, ja jau mēs to sākām šodien, ka mūsu ciemos ir Ārtis Lazdiņš. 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 Acis Lazdiņš, kā teica Aleksandrs Starkov. Acis Lazdiņš. Jā, pie mūsu ciemos Acis Lazdiņš. Bijušais, kā saka, FK Jelgava. Jā. Es teiktu, leģenda. Nopietni? Nu, es teiktu, jā. Nu, viņi tikko ielaisa, man arī pirmais īstenībā. Man liekas interesanta personība ar interesantu dzīves ceļu, par kuru mēs arī parunāsim. Bet sāksim, atvaino, bet sāksim ar rubrika Dainis. Jo, kad mēs rakstam šo epizodu, nu pat ir beigusies spēle Latvija-Andora. Spēle beidzās 0-0. Kas ir pozitīvi, mēs nezaudējām vārtus. Un, kungi, es spēli neredzēju, es redzēju tikai pāris momentus, man bija izrāde. Tāpēc lūdzu, aiziet. Es ar spēli neredzēju, ja godīgi. Un, jā. Ko es gribu teikt, es pat neredzēju to mirkli, ka mēs vispār sākam šovu. Jā, tas... Es vienkār pieši sākās sarunas. Tas ir normāli. Nu, neko. Aivar, nu, kādas emocijas? Nu, 0-0, trešo reizi pēc kārtas pret Andoru. Laikam vienīgā izlase, kas tik daudz ar viņiem spēlē. Nu, es vienreiz spēlēju 1-0 uzvarējām, tāpēc. Es uzvarēju 4-1, man liekas, izbraukumā. Tas bija ļoti sen. Tas bija 8. vai 9. gads. Jā. Ja rubrika Dainis, nu tad uzreiz gribētos par debiju. Treneri mūsu debija bija pa sastāvu. Ko pa sastāvu teiks? Neredzēju spēli, plus mīnus. Nemsim debija, Jaunzemes debita. Malacis, man prieks paimsi. Debite, Aims arī taču bija Jelgavā, jā, savu? Jā. Kur pusgadu? Pusgadu vai gadiņu, jā. Jaunzemam debija, kas vēl? Apaga, Jaunzemes spēlējis ar Jaunzemes iznāca, jā? Bet labi iznāca. Mm-hmm. Principā, es domāju, tiešām es uzrakstīju mazliet paprocēju Twitterī, ka nepaveicās. Es tiešām uzskatu, ka bišku nepaveicās, bet stulbi runāt pēc spēles ar Andoru, kad spēle ir neuzvarēta, ka mums nepaveicās, bet nu... Diemžēl, laikam, šobrīd esam tur, kur esam, un pret Andoru pat mums ir vajadzīga veiksme, lai uzvarētu. Janka Ikaunieks pendeli neiesti, tu to zini. Tu es redzēju, tu man es redzēju, jā. Tā kā ir par ko padomāt. Par pendeli, kā bija Janka sūdīga uzsita, ja vārds, kas labi izlica? Janka uzsita, es neteiktu, ka sūdīga, viņš uzsita varbūt ērtā tādā augstumā vārdsargam. Viņš pa līdzi sit vai pa... Nē, kreisajā stūrī no vārdsarga. Bet vārdsargs uzminēja un... Jā. Par Daini es nezinu, ko tur runāt. Rezultāts, protams, es domāju, es nezinu. Mēs rakstam, sanāk stundu pēc spēles beigām. Es nezinu, ko Dainis ir pateicis preskonferencē. Nelasīja neviens? Labi. Nu, es domāju, ka apmierināts īsti gan jau, ka nevar. Ā, es domāju, apmierināts. Mēs nesaudējām. Jaunies, jā. Labi, ko te runāt? Daudz sēdien jauna spēle. Mēs būsim, laikam, ēterā otrdien. Jau zināsim, ka nospēlējām Maltā. Varam tagad tikai pateikt, ka visdrīzāk, ko es paspēju izlasīt, un arī agrāk zināju, ka varbūt arī paliksim bez otrā uzbrucēja. Jo Uldrikim Sion it kā negribot. Aha. Negrib ļaut braukt uz Maltu, jo tad viņam divas nedēļas jāsēž karantīnā. Gudkovskim sarkanā. Ko spēlēsim, kā? Nu, kā varbūt Krauli var izsaukt? A, kas ar Ikaunieku ir? Dāvi? Jā. Nebija pieteikumā trauma. Trauma. Viens! Dainis cēlās kaujai un droši cīnījās no Andoras līdz Maltai. Par viņu brīnījās. La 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 la. Ja jau par Daini sākām runāt, nu tu neesi pēdējais cilvēks, es domāju, Daiņa karjerā un pavadījāt. Kausu esat vinnējuši, ja? Jā, 10. gadā. Kura vieta bija? Vieta bija kaut kāda piektā, ja es nemaldos. Mm-hmm. Bet, nu, tas kauss arī mums sanāca pret visām spēcīgām komandām. Nu, tu Ventspilītajā laikā, man liekas, spēlē vēl. Es nezinu, jūs tur skonto zaudējāt vai kaut kam. Un mums tur sanāca pa ceļam sākumā tranzīts bija, kur, īsumā, bija ļoti spēcīga komanda tajā laikā. Tranzīts? Jā.
Mēs viņus 2-1, 120 minūtes atkal spēlējām, bija, sākumā bija, nu, papildu laiku 120 minūtes. Tas ir ceturtdaļa fināls. Astotdaļa fināls. Ceturtdaļa fināls Liepājas Metalurgs, kur vispār bija traka spēle, par ko mēs pēc tam varam parunāt. Kur mēs arī 120 minūtes pendelēs uzvarējām Skonto, 120 minūtes, kur mēs pendelēs uzvarējām, beigās finālā Jūrmalā 120 minūtes, kur pendelēs uzvarējām. Tas ir tas fināls, par ko es tev teicu, ka bija gandrīz pilns Skonto stadions. Jā, jā. Gača Kalniņš Jūrmalē spēlēja piezējas arčā. Jā, jā, jā. Es atceros, sēdēju vēl otrajā pusē, es nezinu, kā to panāca federācija, bet 1006 kādi bija. Bet es zinu, ka Jelgava baigi strādāja. Tur visiem bija Jelgavas faniem bija salikti, karodziņi, tur viss, ka nāca. Zinu, tur pārstrādā bija Jelgavas fani, man tā liekas, vismaz tā, nu, ka es spēlēju, es atceros. Vai tad Jūrmalē bija fani? Ne, nu bija kaut kā, tur bija arī jūrmala kliedz, bet pārsvarā, man liekas, tur bija Jelgavnieki, jā. Labi, par Jelgavu vēl pārnāc. Par Daini pēdējais tāds. Jā. Ne pēdējais, mēs tikai sākām. Nu jā, bet debijas. Šodien debijas spēle, rubrika Daini būs stundu. Debijas spēle 0-0 pret Andoru. Vai jūs piekrītat, ka nākamā spēle pret Maltu ir tāda, nu ja to mēs neuzvaram, tad atkal viss jāsāk ļoti no sākuma? Ne. Nu, es domāju, no publikas būs spiediens milzīgs, kā vienmēr. Kas jau šobrīd Twitterī, nu, bet es domāju, ka šī spēle toši nebūs vēl tā, ka iepat zaudēs. Jo es arī domāju, Malta jau nav tik vāja, kā cilvēki mazā salī. Nē, ne par to, nu, tur ļoti skaļi runāts par to, ka Dainam ir 3 gadu plāns un tā tālāk. Un, nu, slavišķam arī bija plāns. Nē, nu labi, bet ne pēc divām. Tu uzskati, ka tas būtu pareizi tagad atkal? Nu, nebūtu pareizi, nē, bet nu visādi var gadīties tā kā. Nu, nē. A, kur tā robeža ir? Cik viņam jau būtu jābūt, piemēram? Es viņam pats prasīju, viņš ļoti, viņš taču, tu taču pazīsti. Jā, jā. Viņš ļoti smuk, jā, jā. Kā jāskatās, kā spēlē. Jā. Spēlējam šodien, nu es nevaru teikt, ka slikti. Māri, Aivari, jūs piekrītat? Slikti spēlē? Māri saka, mēs. Līvon, saldus, jā, pret visiem. Skaties, iemācījās pareizes komandas savādās. Tas, kas sēž, te patās. Bos, Klau, pa ko mēs runājam? Pa Daini pastāst, kāds viņš ir? Nu, man personīgi ļoti labs attiecības ar viņu. Labs motivators, man liekas. Kā tas notiek? Tajā, nu, viņš māk runāt, kā saka. Nu, viņš tā māk pacelt. Es atceros, ka puslaikos bija bieži, kad... Nu, 10. Gadā, kad mēs spēlējām, zin, tad vēl viņam nebija tik liela tā pieredze tajā, nu, virslīgā pirmo gadu bija, zin kā, un tur taktiski un tā vēl kaut kas, bet viņš tāds motivators, bet tu iei puslaikā, tur neiet spēle, ko viņš mācēja tā ar skaļu balsi pateikt, kādam kaut ko smieklīgi tur. Nē, nikā, bet viņš tāds agresīvs. Nu, viņš var būt, viņš var uzpihāt, nu, uzpihāt. Es nekad nebiju. Nē, nē, beidz. Tiklīdz tu iet ģērbt, tad sākumā mums 10. Gadā tur varēja ar kamerām iet iekšā ģērbt vēl filmēt to visu. Tur mēs redzēt, tad vēl spēlēju futbolu. Nu, jā, jā, mēs... es tā ceru. Nu, tad, jā, tad vēl tas labākos gols iet iekšā. Bet, nē, Dāvēns viņš māk. Tu puslaikā izēviš to tā sapurina kaut kā. Un, nu, tādā ziņā man labs arī attiecības ar viņu kopumā. Skaties, par attiecībām arī... salīdzināt, ja Starkovu ar Daini, bet nevis kā treneru ziņā, bet tieši, kā teica, motivācijas tāda attieksmē pret spēlētājiem. Tu taču zini, nē, arī bija... Starkovs, viņš tā, es nekad neatceros, ka Starkovs kādam kaut ko uzkliedz virsū, viņš tāds ļoti intelektuāls. Es neatceros, varbūt tu atceries? Protams. Jā? Es... Vienīgo reizi, ka es atceros Luksem pēc Lichtensteina spēles. Ka viņš iegaikšēs teica, kas teica par Bundesliga spēlētājiem, Premier League spēlētājiem, mēs tur viens beigās nospēlēm. To vienīgā reize. Pārsvarā es atceros, ka viņš ir mierīgs. Draudzības spēlē Rīgā pret Somiem 0-2. A, tad es biju tribīnē. Un tur arī bija traki, ja? Tur dažas par pērkamām sievietēm. un buči lidinājās. Nu, baga, bet tur arī 0-2, tur, nu, tā spēle bija tāda, kāda viņa bija atceries. Es no tribīnes skatījos, atceros, tur fantastiski neveiksmīga slikta spēle. Tur tas ir Jominko romāns, kurš tagad Rostovu spēlēs Somijas izlasē. Es tādu instatu ne pirms, ne pēc neredzēju. Viņam bija 850 instats. Un lai jūs varētu... Viņš arī gol tur iesītu, kas ir? Es nezinu, ko viņš izdarīja, lai jūs varētu pasmieties, es pret viņu spēlēju. Pozīcijā. Es biju balstu pusraks, viņš bija zem uzbrucējis. Tu domāji, pagatāju, tevi kopā nespēlēs Mirnovs, Vitaļiks? Viņš vēl bija ielikts kāds balstu pusraks tajā spēlē? Nē, nē, nē. Bija ielikts Igors Stepanovs, kuram bija atvadu spēlē. Jā, nu jā, tad viņu nomainīja. Es viņu nomainīju, viņš negribēja iet prom. Skaidrs. Un otru es neatceros. Nē, es atceros, bija Smirnovs Vitāls, tāpēc es domāju, ka viņš spēlē Porņiks. Es tā saku 100%. Nu, viņš skatījās. Atradām vainīgu. Nē, bet tu tā prasīji pas... Nē, mēs poču aizgājām, lai kaut kādu šajā sarunā būtu struktūra. Nebūs. Nedaudz. Es zinu, ka nebūs. Tad, cik es zinu, tu esi no Limbaži. Jā.
Un vēl pāris desmit daudz spēlēm. Paga, spēlē. Pa limbažiem, davai Daini piebeigsim. La... Oj, tēmu. Tēmu piebeigsim. Tu varēji 10. Gadā domāt, ka treneris tiks tik augstu? Es domāju, ka daudz to tam neticēju, jo es domāju, ka es arī sarunas ar Daini bijuši. Es domāju, ka daudz viņi ir nenovērtējuši pietiekami un... Kāpēc? Pat es mums būs kaut kur pasmējušies, es to teikšu atklāt. Es tā domāju, bet Dainis jau to zina. Es domāju, viņš jau to jūt pats, ka cilvēki tā pret viņi ir bijuši un tu... Es domāju, ka daudz mēs tos... Mm-hmm. Bet viņš ir malacis, viņš ar savu pārliecību un tādā pasties uz Latvijas izlases līmeni tic, tāpēc man tikai prieks par viņu ir. Un tas parāda to, ka ar pareizi attieksmi un pārliecību par sevi tu var tur tikt, neskatoties to, ko tur pārie cilvēki par tev. Pēdējais, un tad vari par limbažiem. Es zinu tādu leģendu, es gribēju pajautāt, vai to ieviesa Dainis, ka jums Gertuvē bija, kā to nosaukt, nepalaks, kur es nezinu, ko Jelgavas emblēma tā. Tepis paklājā, nu labi, nu. Ka uz viņu nevarēja kāpt ar kā. Okay, labi. Nē, tas nebija Daiņa laikā, tas bija pēc Daiņa, bet tur arī smieklīgs stāsts, kad okay, es varu runāt. Rotams, visi treneri to cienīja. Pilnīgi visi, kas atnāca uz Jelgavu, viņi tur nedrīkstēja kāpt virsū 2 eiro tā tālāk, un visi gāja apkārt, un visi cienīja to. Ja viņš liels, un viens treneris bija Jelgavā, kurš pāršreiz uzkāp, viņam nācās maksāt, viņš pateica, vai norauja to šūri nost. Viņš tev vairs nebūs. Bez uzvārdiem. Bez uzvārdu, bet iedomājies, kurš to, kurš, kā tev liekas, kurš varētu būt tas treneris, kas Jelgavā bijuši? Tā, davai. Ar tādu raksturu pārliecību pa sev tāds, nu, spēcīgi. Ā, nu. Nu, tieši tā. Vienās pateica, ka nē, viss, nu. A tagad ir atkal? Es domāju, ka cerams, ka čaļi ir uzlikuši, jo es biju tas spēlētājs, kas tam īpaši nepiekrīt. Man likās trenerim ir to, zini, kas man Jelgavā gribējās vai mērkojas ar Tamisā runāju, es teicu, Jelgavā vajag mugurkaulu spēcīgi, kas ir mugurkauls, tas ir, ka komandai katrs treneris, kas atnāk, viņš ienāk ko viņam, bet viņš nevar pārmainīt pilnīgi visu, zin, pēc savas sistēmas. Ir direktors, kurš uzreiz pastāst. Vajag, mums ir tā, mums ir šitā, ir tās lietas, kas ir jācien, pārējo tu dar pats, bet ir lietas, kas ir tradīcijas. Un tas Jelgavai pietrūcis. Zini, kā tagad Jelgava, nu, palielam, man liekas, ir pazudus pilnīgi. Nē, jūs uz tā arī turēties, ka jums bija ekstensošs, tieši tā, un arī tās mazās lietas, tas pats stikers uz zemes, ka tu viņam nedrīkst kāpt virsū, jā. Un zini, kā trener, nu, neko pret, bet tā lieta es biju tas, es arī spēlētājiem teicu, nu man tas nepatīk, nu tas nav pareizs. Tomēr es ciest nevarēju jūsu komandu. Es zinu, un noteikti mani uz laukumu, ka es visiem sit pa... Tu man personīgi zināji, ja tu man nezināt, es cīšu vēlsies man. Nē, es tevi zinu. Ir tādi spēlētāji, kurus tu ciest nevari, bet kad viņi atnāk uz tavu komandu, tu esi laimīgs. Nu, tas ir plus... Piemēram. Čīckis, Rūga, Lazdiņš, kas vēl tādi, nu tā, sitiem vēl vairāk laikam. Bet Jelgava bija vienīgā komanda, kas varēja vinnēt spēli, neuzsitot ne reizi pa vārtiem. Viņa vinnēja mūsu, kad Oši iemeta mums no... Juri, es biju stadionā. Tas nebija neviens sitiens pa vārtiem. Mēs sēžam, un treneris arī neko... Mēs dominējam, mēs tur neiestam savus momentus, Oši pienāk. Maksam tur pa... Nu, ja neviens nepieskartos, neieskaitīt. Jā, Maks grib nokert pats sev. Nu, lai viens sēžam, viens uz otru skatāmies, un vienā brīdī, nu, kad jau viss tas izgājis, mēs vienkārši sākām Gertuvē smieties. Tikai mēs tā varam, zin kā? Paldies, es biju laimīgs, es biju tribīnēs tajā brīdī, jo, kad iemēties tās vienkārši, es biju, tad bija ekstāze. Es pat nepamanīju, ka Jelgava pa vārtiem neuzsit. Futbolā iemet vārtos, Pagad. Tas vēl. A jūs starp citu pazīstam, ir tā labi? Mēs nē, diezgan. Esam tikušies diezgan. Un tribīnēs, jo viens topiks ir traumas, kas tev nav bijušas mazi, līdz ar to mēs esam tikušies tribīnēs diezgan daudz. Diezgan daudz, jā. Laukumā jūs nevarējāt tikties, jā. Nē, es vienkārši tu tašu... Rožu laukumā Liepājā. Jelgavas himnu tu. O, jā, tā bija avantūra, jā. Tas bija kolosāli. Savajā himnu tas ir forši, Latvijas futbolā. Tur par Alni kaut kā. Par Alni, 11 Alni kā krastā, un man patikās. Skaties, kauns cilvēkam palika. Talantīgi futbolisti izaug tur, kur vienmēr svaigs un garšīgs ir limbažu piens. Bet pa limbažiem runājot. Reāli tāds palikās? Jā. Kāpēc? Mums patikās komandu. Tas ne, tas jau. Limbaža. Yes. Tu esi dzimis limbažos? Jā. Audzis limbažos. Dzimis audzis limbažos. Kas vēl jums bija kopā? Tur bija vairāk no Oši, nav no limbažiem? Oši pēc tā, Oši, bet no vispār, Kārkliņš, Edžā,
kas ir vēl tāds putniņš bija vārds, ar kurš QPR bija kopā ar Korš, man liekas, pa tajā laikā vēl uzspēja būt. Bet, nā, tagad Ķigurs. Nu, daudz limbažnieks. Bet tagad tur daudz vispār. Britīgi daudz. Un es to fenomenu gribu saprast, jo it kā, nu, limbaži. Kas tur? Es nepateikšu, kāpēc. Man liekas, lai jūs saprast, kāds tas treners bija. Mums bija jābrauc, jo mums ar Auli bija baigi labās attiecības ar to Cenko. Nu, viss mēs tur vienmēr procesu spēlēt draudzības spēles ar viņiem. A tajā laikā bija 90. Gadi, ģimenēm nebija daudz naudas, zin kā, un treners prasīja tur pa beņš, tur katram paprasīja tur latiņu, lai atnest. Katrs paprasa vecākam latiņu, nāk pie trenera, dod, viņš saka, paturiet sev čipšus, nopirksiet. Un pats, jā, viņš vienmēr to dēļ, vecāk to nezināja, katru reizi, kad braucām latiņš. Tagad zinās. Jā, tagad zinās. Tas bija tas, tāds viņš ir tas, Vāles Matīgs, vienkārši kolosās. Un viņš arī treniņos, nekad nebija bailes spēlēt futbolu, nekas tāds, vispār, viņš nekad nekliedz. Es viņu personīgi nepazīstu, bet... Šovasar, man liekas, vasaras sākumā futbola bumbās Edmundam bija intervija liela. Un tā uzreiz cilvēks. Es uzreiz uz savējo, uz Ilūkstes treneriem. Savējais tā kā tāds. Jā, tas pats tāds tips. Tā kā, jā. Ko pa Jelgavu, kā Artis bija tev kā fanam Jelgavu? Man patīk reizies, bet, kad viņš dabūja kartītes, tev bija tās, kad idioti, ko tu dari. Bet kamēr to kartīti neparādīja, bija tāds malacis. Jā. Tā kaulā gāja, tiekšā. Nu, jā, nu, reizēm tā. Bet turpināt pa limbažiem. Paga, limbaži. Ginča vai Artis? Paga pa limbažiem vai pa Jelgavu? Pa Jelgavu? Nu, Ginča vairāk spēlēja. Nē, es neprasu, kas vairāk spēlē. 10. Gads Ginča nespēlē vispār, es to spēlēju. 10. Gadā man vēl futbols tā visurīgi īpaši. Es biju, bet es nesekoju tik daudz. Ginča bija kapteins, ne? Un viss, tur jau vairs nav ko. Es teiktu, ka tu, jo tu mazāk salīdzinoši spēlē, dažiem pašām traumām vispārējo, un bija prieks redzēt, ka atkal tu spēlē. Jā. Prieks bija, ka Lasiņķi beidz. Ir laukumā, bet tieši tā. Un satiec atkal, nu kā pagad tu jau, tad pat, kas tev atkal? Nu tur tas un šitas tēma. Nu bija kaut kas tāds. Jā, piebeidz to tēmu jā, par limbažiem. Jā, limbažu tēma ir šodien satika pagalmā savu kaimiņu Arturu Krūskapu. Tas taču man ir. Un es Arčam saku, slimnīcā ka... gulējā vagarā kopā, ka tieši tā. Viņš saka, kā, super, žāk, es netieku pats atnākt šodien. Viņš skatījās ar mums futbolu šeit. Bija, jā. Un pajautā, vai tu atceries, jā, kā jūs kopā ar Krūskapu gulējāt slimnīcā? Es atceros to, kad nu kā man bija kaut kāds kaula slimības, pat nezinu, kas nevarēja paiet. Viņš teica, ka kaklu kaut kas. Man liekas, viņam bija kaut kas ar kaklu. Nē, viņam bija menisks. Viņam bija tā trauma, kur viņš šodien stāstīja, ka viņa tā bija trauma, kā dēļ mēs tagad redzam Krūskapu, kas viņš ir DJs, aktieris jā. Un nav futbolists. Jā. Nē, nu viņš jau bija futbolists sāk, nē, pareizi, tā, taču, un tādā veidā mēs sapazīmies. Es biju slimnīcā, bija viens pirms manīm cits džeks, kurš tur bija atsprādījis, tur tragāja. Un tad viņš ienāca, un teica, viņi sākām, nu es viņu zināju, tad mēs tur sākām runāties, ko un kā. Un tas neesmu, par ko viņš bija, tur saka, viņam menisks, man bija tur cirksnes, tur nevarēja paiet, kā sīks, puķi, domāju, ka vispār nevarēšu paiet. Nu, tur pagāja, bet tur jautri gāja, tur mēs paņēmām šitos tādus, saliekām tur papīrīšus kopā, zin, lai tās māsiņas, ka, ja kaut ir problēma, tu piespēj podziņu, tad nāk pie tevs, tad mēs mētājām tās tur par to podziņām. Ja trāpta, hop, un tad mēs zinām, māsiņa ierāk, es zinu, ko jūs dāriet, un ap divu ģimpā guļ. Nu tā, nē, interesanti gāja, viņa baigi forši bija. Agresīvē limbažnieki. Es māru sveiciens, viņš ilgi ļoti nav redzēts, man viņš forš cilvēks. Nu redzi, viņš atnāsēt futbolu palūrēt, jā? Nē, mēs skatījāmies spēli šeit. Viņš ar Girtu Mihelsonu vienā klasē mācījās limbažos. Jā, viņa tāda vecuma ir. Man asa arī viena vecuma, tad viņa tur viens otrs, zinu, plus mīnus. Pak, tu esi sīkāks par viņu, jā? Jā, 5 gadus jau. 4. Tu 7. 4. 6. Aha, jā. Tad man ir tāds jautājums, kurš kur mācījos tām muļķībām, māsiņām, mesta papīra bumbiņām? Nu, kā tu domā? Es, protams. Nu, nē, bet bija, es atceros pilnīgi to mirku, ka viņš trāp, tā signalizācija noiet un ap divu ķipa guļu māsiņām, viņa jau zina, kas notiekās, ja beidzē šito spēlu spēlēt un ap divu tēlo. All hands leave on forever! Who wants leave on forever? Last in two. Vai man vēl ir viena tēma, kuru es gribētu ļoti apspriest, protams, pa Ventspili, bet sākumā par šito, kas tev rakstīts, izstāsti, kā vispār tu tur... Jā, šī komanda sauk Levon. Levon, mēs pat Tā tad ir ūsiņš, jā. Nē, cik man mūsu boss stāstīja, re, ko viņš sējuši aizskadros. Tad Marī, davai pastāst no aizskadriem. Re, kur es rādu, un tu stāsti ar pirkstiem. Trīs.
Nu, stāsti mūsu. Tev dzird, viss kārtībā. Stāsti! Tātad pirmais ir vēsturiskais, tātad no Livonijas, parādīt savus senču saknes. Otrais nosaukumā ir iekodēta latviešu rakstu zīme, ūsuņu zīme, kuri, jā, mēs divus e-burtus, kas ir arī nosaukumā saliekot mugurām kopā, veidojās ūsuņu zīme. Un trešais ir angliskais nosaukums, pareizi izrunājot, Livon zīme. Pareizi izrunājot. Livon. Livon. Ah, Livon. Tāpēc tagad pauzīt, re, kur man ir dāvana uzreiz. Ah, jā. Mana tātad, jā, tu zini, es mīlu Jelgavu, bet es lēnām tev sāku pārkvalificēt pie mumsim. Mm-hmm. Ja mums vajadzēs himnu drīz. Himnu drīz. Vienpats ir saldus. Es neesmu kā Starkovs nosaucis tos spēlētājus. Jā. Bet priekš Jurčika arī bija it kā, bet Jurčiks... Man ir rekordmēr. Mazīgs, var redzēt. Mēs it kā raidījums būtu beidzies. Mazīgs, bet var redzēt. Ņem. Oi, paldies lielas. Es ceru, ka bērnus netrenēsi šitajā, bet kaut kur vakarā saldu. Pa saldu. Paldies, Jurčik. Paldies. Par saldu runājot. Davai, čo. Par saldu. Par saldu runājot. Tad es saldu. Bet es dzirdēju tās baumas, ka tu tā publiski biji izrunājies kaut kad, kad karjera beigs Jelgavā. Jā, jā, es nesen izmantu Twitteru. Kad tu karjera beigs Jelgavā. Lai vai kas būs, kaut vai pirmā līgas, karjera beigs Jelgavā. Es atceros tos vārdus, jā, tā bija. Kā tur būs? Tā nav. Tā nav. Kaut gan tagad es tādas baumas paklīdušas, kad tagad taču Jelgava sāk, nu, veidot jaunu satu treneris atlaists, jauns treneris, tur jauns spēlētājs, tas es padzirdējis, kad Lazdiņ arī gribot, gan jau ka Freima grib, Freimans tiešām negrib vairs neko, nu, viņš pabeidz. Un pamanīja kaut kāds interesi. Dzirdēji, prezidenta kungs? Pamanīja arī interesi. Viņš ir pieprasīts. Vēl pa transferu nopelnis. Bet godīgi sakot, es, lai vai kā būtu bijis, protams, gribējās pabeigt, bet es tagad pilnīga sirdi un dvēseli Livonā. Un es arī gribu, man patīk šeit. Es varbūt viena spēle varbūt tā, atvadu spēle. Ko gribēju uztaisīt mums arī ko kungu, bet mēs atteicāmies, jo mums bija tāda doma, ka varētu kaut kas nesanākt, un beigās mums būs jāspēlē vēlreiz, ja vai spēc. Pēc tam, un beigās tā arī sanāca, lai tagad mums sauc atpakaļ. Kaut gan Redko arī sauc atpakaļ, Redko arī pateica, ka negribu. Viņš taču tur kaut kur vēl ir. Viņš otrā līgā spēlē, bet viņam arī prasīja, nu kā dāvs pie stūrs tagad. Mēs tagad par to ir stāsts. Mēs... Tev sanāca taču dāvu. Protams, es viņu ļoti labi pazīstu un es zināju to, ka viņš arī, ja būs, tad viņš gan Riķko, gan man iespējams sauks, gan Freiman, bet nu, tur situācija nedaudz dziļāka un kad, lai vai kā gribētos, bet šobrīd arī... Pastāsti par Līvonu, mēs par Ilgo vēl runāsim. Tieši ko tu gribi zināt par Līvonu? Nu, kā tu nokļūti? Nokļūti? Nu, nē, nokļūti caur Ginču, protams. Ginču jau man gribēja 3 gadus apakaļ, viņš jau teica, ka viņš ar Māriju runājot kaut kur 3 Mārīt, ja bija. Ka jau sākās tas projekts, ka Ginčam gribējās veidot kaut ko savādāk nekā Latvijas futbols, kaut kas savādāk. Ar ko Līvons savādāk? Es nevaru daudz izpļāpāties, bet metodika, par kur es nevaru iedziļināties, attieksme pret bērniem, to, ka mēs nekad mūžā neiestāsies bērnu izaugsmes ceļā, tātad, ja tas nozīmē nedaudz zaudēt, varbūt kaut kur finansiālās izmaksas, bet bērns var iet. Kaut vai pusaudz, nezinu, 16 gadu var iet un attīstīties kaut kādā akadēmijā, mēs nekad nestāsimies viņu ceļā. Ja mēs tā gribēs paņemt to... Jo, Jurčik, tu zini, cik daudz spēlētāji ir tādās jau karjeras iznīcināts par to, ka klubs stājās ceļā un saka, mums vajag tomēr milzīgi naudu pa viņu. Un viņš paliek Latvijā. Es zinu, jā, nu, bet skaties, tu tagad tā strādāt, jā, Līvonā, piemēram, ar 8-gadīgu puiku. Jā. Tu ieliec visu dvēseli viņā, nezinu, gadus 6-7, viņam ir 14-15 gadi. Jā. Un, nu, es neticu, ka tu viņu paņems un tā pa velti vienkārši atdosim. Nē, man neatļaus to izdarīt, lūk, šis kungs, jo viņš ir pa biznesa lietām, bet es, Ginč, ticu man ir tas iekšā, ka es pilnīgi, lai viņš iet uz to Vāciju, mēs pēc tam, ja viņš izsitīsies. Uz metu? Tu domā Latvijas? Jā. Tur jāprasa jautājumu šeit, ka nebūs. Mums ir, nē, kāpēc mums jāatod Latviju? Nē, mums ir ļoti labas sadarbības ar Vāciju. Ar Itāliju šobrīd, cerams, būs vēl valstīm ļoti labi sadarbības, sāka draudzīgas, zini, nu, tas pat nav tā ģimenisks pa lielam. Mums ir tāds variants, ka mēs varam spēlētāju paņemt, pateikt, mums vajag, lai viņš jūs akadēmē, viņš var tur aizbraukt un būt, bet mums ir svarīgi, lai viņš ir tur gatavs viens no labākajiem. Mm-hmm. Un mums pat ir pāris spēlētāji, kurus jau mēģina izvilkt no mums ārā, un mēs zinām to, ja viņš izsitās tur tajā akadēmijā, un viņš iet tālāk,
un pēc tam kaut kāds tur kontrakts parakstam, kaut kāda procents tiek nu, Līvonu. Par to ietru. Nevis par daudziem spēlētājiem, kur savu karjeras iznīcinājuši tikai tāpēc, ka klubs viņus nav palaidis. Un tāpēc mums ir tas pretējais skatījums to visu. Bet pārsvarēt tā metodi, kā mēs to daram un attieksim par spēlētājiem. Tas tas svarīgākais. Kā no grāmatas nolasīt. Skaties, no Daiņa iemācīt. No Daiņa iemācīt. No Daiņa iemācīt runāt. Tu mēģi vārdu. Nē, tu domā no Daiņa paziņ. Šitais te jau tāpat runā. Vārds, viņš ļoti labi māk. Viņš tā, tāpēc es tiesību šeit jāsaka. Pieminēja Vāciju. Kā tu var Vācu valodu? Man ir ļoti slikti, bet mums ir Ginča, kurš ļoti labi māk Vācu valodu. Un pa Vāciju, lai zinātu, ar ko mēs sasādām, tas ir tāds Štefans Kross, tas ir Toni Krossa bračka. Viņš pie mums brauc, mēs ar viņu kopā turējam, nu, atpūsties visu kopā, viņš ir nometnes vadījis visu kopā. Un beigās, kad viņš pateica, tagad pēdējā nometne bija, viņš visiem bērniem pasaka, šī nav draudzība, šī ģimene jau. Saprot, mēs pie viņus Vācijā braucam. Kā tas ir vāciski, vari pateikt? Das ist deine Familie. Wow, fantastiski, das fantastiski. Good. Paga, man Ginč visu laiku saka, var jāvācās, es drīz iemācīšos. Bet tā sadarbība tiem vāciešiem, tā jau nav tikai sadarbība, tā ir tā jau ir tā ģimeniskuma sajūta, ka tu pazvani un pasaka, pot piezvanam Ginčam vai viņš guļ jau. Mierīgi pazvani. Nē, uzreiz, viņš ir labprāt runāt. Viņš no man necēl klausus, ka tas. No tevs pacēl žigu. Pirmā līga. Vairs nav kā pirmā līga. Kautrīgi. Maigi. Mulstoši. Līga ir nobriedusi. Sviedri asumi. Meistarība. Līga zina, ko grib. Līga titulu nedod tāpat. Līga ir jāpaņem. Par pirmo līgu. Dzirdēji, kas bija ar saldos saistīts? Kaut kāds krimināls, kaut kāds tur kāvās cilvēki. Tur 90. Bija sakt no kartiņa festivāls. Es to saku, es piegāju pie mūsu treneris, saku, nekaujies tikai šodien. Bet nu beigās neizturēju. Man viņi bija jāvelk tur nos no visiem, tur vaiprāts bija. Tu nekāvies? Es tikai aizstāvēju savējos, es tam saku. Nē, bet ja godīgi, vot viss saka, kaut kāds roks tur, kaut kas ar galvi sīts. Jučik, nu nē. Tur bija vairāk savi aizstāvēt. Mūsies bija pārāk agresīvs, jā. Bet sākās viss no otrās minūtes jau. Kad smiltinieši, nekas pret viņiem, viņi emocionā spēlētāji. Bet tas, kas tur notikās uz laukumu, tas bija kaut kas līdzīgs Latvijā Andorā, kad es tur Andorā spēlēju. Kas tas ir? Es zinu, kas ir. Bet šitais bija baiprātīgi. Tiesnes drusku izlaida spēli no rokām. Un tas aizgāja līdz pēdējām minūtēm, kad mūsu spēlētājs nedaudz uzvedās agresīvi. Viņam uzklub, es aizstāvēju, man paņēmais Škvarņik, kas tur tālāk notikās, tas ir Miglatīts. Katra pa vienai spēlēja. Viskārt spēlēja tālāk. Jā. Kas Vārtsargam notika? Jūs te, pret Audu vai? Nē, pret, kad viņš iesita savos vārtos, var teikt. Tas bija pret Smiltenē. Nu, beidz, nē, puika ir labs, ļoti labs vārtsargs, vienkārši viņš ir nedaudz zaudējis pārliecību. Es tā domāju, jo mēs no viņa prasam, mēs caur viņu laiku spēlējam. Mm. Kas ir, Jurčik, tagad no vārtsargiem pats svarīgākais? Ar kājām spēlē? Tas ir pats, jā, bet otrais. Ar kājām spēlē? Mēs to prasām no viņa, jo viņš sākumā spēlē baigi labi, un tad vien kļūda, otra kļūda, un tad trešā kļūda, viņš jau, protams, zini, sāk stresot. Bet nu, mums tas plus ir, ka tā normāla cilvēka apkārt, un kad mēs viņu, nu, tur, kas tas ir, davai, turpinam tāpat vienā, un, nu, izies no tām kļūdām ārā. Puika labs vārdsargs tikai, nu, drusiņu vēl pārliecību jādomā. Bet tas čals arī no metas, ja? Jā, mēs izīrējām. Mēs tas vienās. Kā pārreiz ir saldīnieki? Saldūni? Kā? Saldīnieki. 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 Diabēs. Ir slaveni saldīnieki no futbola? No futbola? Nu, brocēnieks varbūt, Eģuks. A Žuļevs no Broca. Žuļa, Broca, no bet tur tas visi tas, kopā, vēčuk, tas ir tas pats. Kas ir Ginča? Dons. Dons, tas ir labs. Pusargs. Pusargs, ļoti labs. Kāds pusargs? Dziedātājs. Dons, bet arī Broča, man liekas, viņš ir, ja? Tad ir Kudra šos atceries tā? Vec Valmierā spēlē. Jā, vēčuk, bet viņš treniņā mums jau uzspēlēja 5 gols, iesiet un vispār super. Viņš uz izlases bija izsaukts agrāk. Un ar tiem es redzēju, ka jūs paņēmāt vēl vienu tādu diezgan pavecu no Jelgavas. Lapkovski? Nē. Lapkovski, Igori. Jā. Nu, esam viņu kopā spēlējis, mums vajadzēja pussargu vienu. Un tā Ginča viņu parunāja, viņš teica, okei, nāks spēlēt, un mūsu sadarbība jau ar Igoru, mēs jau zinām, kas un kā, un mums baigi viegli aizgāja, jo vienkārši traumiņa maziņa ir. Jo bija tā reize, kad notika šī, no jūsu vārds, lažiņa šī spēles laikā, un tajā kārtā, tajā vīkendā, kas sanāca,
mēs ar Aktāriju Birīgu sēdējām stadionā, skatījāmies un spēli virslīgas. Un viņš teica, šī ir Artura Biezā labākā nedēļa mūžā, jo visi viņa audzēkņi, tikpat kā visi, kaut kādas lažas uztaisīja. Tur bija ošs. Tur bija saulīts. Saulīts, ošs. Un jūsējs. Jūsējs, jā, ka visi saulīts, ir Artura tā kā audzēkņi un visi kaut ko izpildīja. Biezai un zvaigžņa stunda bija. Zvaigžņa nedēļa. Jā. Pa traumām. Gribi runāt vai nē? A tev galvā visi ir tā salikts čotkam, par ko runāt nākamais? Tik, tik traumas, tagad traumas. Es profesionāls, esmu internetāks. Nē, nē, traumas. Viņam aivars ir reāli tev šoku, tagad ir traumas. Pa traumām. Tieši pa mani? Jā. Tu beidzi karjeru traumu dēļ? Nu tā. Beidz karjeru, tāpēc kā 8-3 sanāca. Paga, kā? Paga, stop! Kad manā rajonā ievācās pārāk daudz imigranti, es biju spiests pārcelties uz pirmo līgu. Leģionāru limits. Rubrika limits. Draugi, kā mēs varam teikt, ka cilvēks beidzas karjeru, viņš spēlē pirmajā līgā? Es uzskatu, ka tas ir beidzas karjeru, varat piedot. Nu, es uzskatu, ka beidzas karjeru. Tādēļ jau tu nesi līdzi pirmā līga pirms tam. Tā. Tas ir divi atšķirīgi līmeņi, tad viņš jau kaut kā... Kad pirms tam? Es nekad nebiju kādu, tur. Nu, es arī domāju, ka es nekad nebūšu tur. Domā, ka man tāpat nebija, bet beigās, es tev saku, man likās, kā Ginč teica pirms sezonas Mārīt, atceries? Es taču netrenēšos, es tur nekādu atšķirību tagad spēlēšu, bet tagad cits līmenis ir. Jā, Ginča tā virslīgā dievs bija, jā. Nē, nu paga, izlases spēlētājs viss beidz. Tu jau izlases spēlētājs? 29 spēles? 29 spēles, beigām tā bija viens gols. Tas tik... Jurčik, cik tev? Divi? 37. Un divi goli? Cik tev ir 37? Un vēl divas polīgās. Divas spēles. Nu labi, labi, par pirmā līgu es negribu tur smieties vai ko, bet nu... Nē, nē, es jūs čeku, es tev pilnīgi saprotu, bet ja tu tagad tur paspēlēt, tur ir cits līmenis. Negribu, paldies. Es negribu tur spēlēt. Da, es tā saku, Daugavpils es pats. Tagad Supernova Višņakovs, nu bet... Manas Kerovs stāstīja par Višņakovu, ka viņš arī atnāca, kur viņš Supernovā. Un čipa tur ir pēc pirmā puslaika viņu nomainīja, viņiem tur atjaunošanās treniņš, viņš pirtī saka, vajag trenēties. Nē, nē, es tev saku, nē, Jurčik, ir atšķirības. Gadu, divus gadus apakaļ nevar salīdzināt, bet, protams, nu virslīgi, virslīgi. Un tā kā tu saki, es arī domāju, nekad nespēlēšu pirmajā līgā. Sanāca tā, traumas nebija. Nebija īsti piedāvājuma, 8-3 tas tur sākās. Jelgava piedāvāja nu, diezgan smieklīgu līgumu, nu pilnīgi tā, ka... Es pateicu nē sākumā, un tad jau beigās es tur pats rakstīju aģentiem, nekas ne, nu, nebija varianti. Un te Ginč jau 3 gadus man teica par to, vai paliec par treneris, nekad nedomāju treneris, nu kas treneris, zin kā, nu. Un beigās kaut kā tā sanāca, varnājos ar Māri, ar satikos ar visu to saldus vadību, man iepatikās. Kaut gan arī Jelgava pirms tam saldus sāca trenēt, ko un kā, bet kaut kas nešķiet pareizi. Un sāk ar, jā. Labi, papīrs ir? Es tagad mācos. Tagad visu, tagad gan izglītību augstāko vajag. Tu uzreiz arī augstāko. Runāju par to. Bet klausies, piedam. Nē, nē, zini, kā man likās, tu reāli dabūti tikai futbolu to C, bet tagad jau ir jaunie likumi, ka tev vajag obligāti augstāko. Nu, ja tu strādā valsts iestādē, man liekas. A, ja tu privātajā, tad tev vienkārši vajag futbolu šito UEFA. Es neesmu pārlies. Nu, var šitais interesanti saprast, jo kā mums jau tas... Es jau tagad es jau nevaru būt treneris, saprot, man ir jābūt vienam, kas pirms manis strādā. Saprot, tur jābūt tam, kam ir tā licence. Es vienkārši esmu kā... Mentors, kas māc, jo... Zini, kā ir tie cilvēki, kas saka, baigi viegli būt trenerim, kurš nekad nav spēlējis. Zini, ir tāds, kad baigi labi treneri tādi. Es tādu nedzirdēju. Nē, bet es daudz to dzirdēju. Baigi viegli? Nevis baigi, bet... Tas ir, viņi labi treneri, tie, kas nekad no spēlējuši, bet es kaut kā savādāk to redzu. Man liekas, tevi jāspēlē. Kāpēc? Tu zini tās epizodes kaut kās, tu zini, kā spēlētājs jūtās ikdienas dzīvē. Zini, tu jūti, viņi psiholoģiski var pieiet pie viņu parunāties, saprot? Un tas ir tas, man liekas, kāpēc, nu, paldies to liekas. Kāpēc man liekas, par šitais tā variants, ka tu nespēlē, tu varbūt tev ģēniem jābūt, man liekas. Bet ja tu neesi kaut kāds ģēnijs, baigi grūti būt trenim, jo tu pats tur neesi spēlējis. Tu nezini tos mirkļus kaut kādu, zini? Bet, kā Valērs ir ko teica, pirms tu esi treneris, tev jānogalina sevi spēlētājs. Tu Valērs jau projām spēlējis. Jā, bet viņš jau vēl nav, redz, viņš nav tur pirmais treneris, nu, kā saka, head coach kaut kur. Bet, nu. Jā, tu minēji, ka nevar būt treneris, kas nu, labāk, ka tu esi bijis spēlētājs, ja? Tu arī topi pār treneri. Ir kaut kādas lietas, ko tu točno zini, ka tu kā treneris nedarīsi, jo tas tev besīja treneris, kas tev trenēja?
ir lietas, ko es tikai nedarīšu, bet man tā liekas ir lietas, ko es nedarīšu, bet varbūt ir jādara, kas man besī, bet tā pati pihāšana no malas. Zin kā, es esmu tāds, es piemēram tagad... Kas ir pihāšana? Zin, ka pihāšana ir, nu, kad tu uzkliec kaut ko. Okay. Es esmu vairāk tāds maigā variantā. Es tā saprotu, tēma aiziet pie Grigarčuka tā Lenītē. Aiziet. Treneris tāpat kā vecākus. Neizvēlas. Kaut gan, Grigarčuks kolosāls treneris, bet Večuks, es tā pateikšu vienu epizodu, kas ar Grigarčuku bija. Mēs spēlējam, cik Grigarčuks vienmēr, ka viņš gribēja, viņš spēlēja. Atceries, viņš pasaka, es arī spēlēšu. Jaunos savāc pie sevus, pret vecajiem. Es pie viņa komandā spēlēju. Tas ir bijis sliktākais, kas... Tas bija trakākais. Bija divas epizodes, bet ir, es tā pateikšu, kāpēc viņš man bija okay vēl treneris. Un viena epizode, tas bija kaut pirmais gads, kad es biju pie viņa. Spēlēm, tur vinēm, tur treniņā, viss treneris, tur brieci, harošs. Kaut kāda situācija, sūdīgi viņš jau saka, suka, nu, var labi? Jā. Suka, bļiet, ko tā bieži ir šitos. Es, žinies, uzreiz, es tā cilvēks, es kaut kā personīgi uztvēru. Man 19 gadu veču, klausies, Grigarčuks, Lisiks, brāvens, dūlēts. Es pie viņa pēc treniņa pie, es saku, treņer, Jaņi suka. Tu tā aizgāji? Bē, es tev saku, Grigarč, nē, labi, skaties. Karjera beidās? Klausies, Grigarč man saka, a pačumu, es saku, nu, jūs man te viņa tak nazvaļu. A tu kaut ko, nē, zin šitie var, jau, nu ti tam dolžam, zin šitie var. Pēc tās reizes viņš man pihāja darīt, bet nekad nebija tā kā pret citiem spēlētājiem, kas pabeidz pēc tam karjeru. Zin kā tu, tā. Es uzdrošinās viņam to, es vienmēr to atcerējies, es viņam to uzdrošinās viņš pateikt. Viņš bija tas, kas viņš, ka viņam patika, kad viņam pretī kaut ko pasaka, nu pastrīdās ar viņu. Atceries to musicalu, kas bija klusus. Jā, kā, bet cik labs spēlētājs. Labs spēlētājs, bet viņš nevarēja, jo viņam bija tāds raksturs, viņam bļau virsū, viņš sēž, un viņš tad jau pagāja tur, nezinu, sezona, viņš viņam atkal tur liek iekšās. Viņš tāds pie viņa saka, Kainos, a Saša? Saška. Saša, ну ты бы хоть бы нахуй меня послал бы. Зачем я это все говорю? А ты слышишь, у меня ведь я нал. Ведь очень ситуация, скажи, как от спел бы, мы же вылезли из майнс, вот их носпел, братцам сбора пред спел, свой скопа, мы пьем на пьем манс, мы же знаем, как я снецер, та я лакаюсь, виспа нецер, не ко. Мы же пьем на пьем манс, как лаза, артист. Давай возьми 0,7, просто напейся. Да, нопер, видишь, мы там потенц. Он вот и лет бы, если что, баби, клус, отец, я то есть. Un bija viens situācijas, kas ir, ka Jurčiks ritīgi smējās, mēs treneru zālē kaut ko darām, pirms tam bija kaut kā teorija. A viņš par, kā viņš tam te Ukrainiem vārds, tas... Pakarīns? Viņš jau pateica kaut ko, vod pats ir jāiš tur, šo zarabotel, šito te. Būtis biednim. Jā, būtis biednim. Viņš pie manīm pienāk šitā te, kaut ko taisam, jā, šitajā treneru zālē, viņš pie manīm pienāk, mēs saka, Арти слышал, что я сказал ему? Вот видишь, у тебя будет то же самое. Все потеряешь. Я сюда скатывался. А манял не биокс. А я сюда скатывался и сказал, тренер, у меня нечего терять. У меня нет. Мне классно сказал, да. У век, а если он не гайдит, то обвиси сак тренер. Скригачу к сарасара, мацис, юрчик, тен дарманы, тот пьец, да лапс. А то с неби юокс, то сбит тайсни. Ну, мабал, ты кмирал. Нет, мне как сбит так. Типа, Арти, ты слышал, что я сказал, типа, ему? Я типа, ну ты тоже будешь бедным. Он артист, типа, я и так бедный. Tā nabaks. Durienkārši visi novakrītā. Es atceros, es eju garam Grigarčuku līdz asvaru. Tas ir tas, ko Jurčiks teica, viņam patikās. Ka viņam atbild, bet tu dar uz laukumu, bet tu viņam var atbildēt visu, ko tu gribi. Es nezinu, stāstīju vai ne šeit šito, kad man, kā tagad atceros, tas jau laikam gadi 10 pagāja. Gētu arī sēž un kaut kā rūgu tur viņš, rūgam tur vispār tajā brīdī, es nezinu, par 20 laikam gadi. Un viņš krieviski tad, nu, tukumnieks vispār, nu, ļoti slikti var. Un viņš viņam kaut ko teripirē, a viņi kopā sēž visiem, kad skapīši ir, a viņi tipa jaunie, viņi atnāk no otras ģērtuves tikai, lai, nu, kad paklausīties. Viņi es jau biju pie jums, tu jau biju, nu labi, bet, nu blakus ar rūgu sēž. Un viņš rūgam tur kaut ko šito, čainik, Artis, kak palatirski čainik? Artis, pilnīgākā nopietnībā tādā, teikan... Grigarčuks tāds saka, nu, atskaži Rūginu, što un teikan. Pēc tam šitais joks gāja, pēc tam visu laiku. Jā, nu tu. Bet bija grūti tev ar viņu, jā? Man nē. Nē, tev bija, es par šito domāju, pirms tā, ka es braucu šito, nu, sarunu, es domāju, bet kā Jurčikam bija, es zināju, ka būs saruna pa Ventspilu. Tev bija, zini, kas tev ašķirība, mēs esam gadu tikai ašķirība mums, tu pa lielam man vecumu. Jā. Tu atbrauc, tev jau no Rīgas, tev jau bija vārds.
Tu kā atbrauc, tu jau biji žigājums, tev zināji. Es vēl biju tas jaunais, zini, tas lasdiņš, ko neviens nezin. Un tāpēc viņam bija ļoti salīdzinoši ļoti viegli dzīve. Es tev pastāstīšu. Pirmkārt, vecie tev baigi cienīja un tā tālāk. Un Grigarčuks un tā tā, a man jau bija pavisam citi, kaut gan es vēl no visiem jauniem vēl izsitos diezgan mierīgi. Es pirmo reizi ienāku Gertuvē, Grigarčuks, atcerties, tāds Zangarejos bija. Viņš vienkārši, nu, manā uztvarē, liekam, viens no labākajiem legionāriem vispār vēsturē. Es apsēžos, tur viss ar visiem sasveicinos, un viņš tāds, Zangarejev, все, к нам приехал полузащитник, можешь заканчивать карьеру. Es to atsiržu. Pēc divām nedēļām. Пешком свою илу ксту пойдешь, Свенскалс. Я увес, я унал. Тур бис ātri mainījās. Es vienkārši zinu, ka daudz arī, nu, līdz asarām. Jo tur tā bija žostka, ja tu neprati to kaut ko palaist garām. Bet vai tieši otrādi, kā tur tie vecie, nu vecie vispār tur atļāvās, zin kā. Kad Grigorčuks Rimkum teica, ka tipa tev un acis nedek, viņš paņem tajā savā skapītī divas škiltavas un uzprasā, jā, a tagad? Jā, jā, jā. Nu, un bogi, visi sāk smieties. Jā, viņš pa dieviem sauca tur Mentašašvīli, Kačānos, viņš visi tā. Nu, tur bija sauca. Man jau likās, tu esi ar viņu bariņā, bet laikam tu nebija vispār. Es biju tā, es biju kaut kur pa vidu. Jā, no manas skatu punktu viņš bija arī tā bariņā. Tāds, nu, man tā lika, ka kāds vecāks likās, bet viņam vārds bija. Pirmajā nedēļā es blakus vienkārši razminku taisīju ar Kulisničenko, Dubenski, Zangarejevu. Un Grigorčuks man vienkārši saka, ja es tevi ielā kopā ar viņiem ieraudzīšu, tu jau esi sodīts uz naudu. Nu, cipa, ka viņi tur dzērē visus. A, galas tev, jo tie vecie nepihāja tā, vai ne? Tev kaut kā tāda viegla dzīve bija. Es labs biju. Tu biji labs? Es atceros, kā man devu virsu Rimkus. Es vienreiz Rimkusam kaut kāds treniņš bija, es Rimkusam pateicu kaut kādu situāciju. Viņš tur ņēma bumbu, kvadrāt, zina, apkārt esam, un tur iekšā spēlē komanda un neitrāli apkārt. Aiztikt ne to bumbu, ko vajadzēja, viņš man sāka tur visus, es viņam pateicu, pašal nahu, Rimkusam, man. Man jauns puika, Rimkus, šo tu skatās, tad pašal nahu, es viņam saku. Grigorčuks to dzirdu, viņš neko nesaka. Ieejam ģērtvē, Rimkus pie mani pieredzi, šo raz tak skaržu, bet palūču pēc zabāk, es teicu, harašo. Viss apsēdos pēc tās reizes vīzbē, miers, bet nu man visu laiku bija tāds spiediens no vecajiem, es pilnīgi atceros. Vienīgais, kas man palīdzēja, bija Dubenskis, tas bija, un Kaļčinčenko vēl nāca pie manīm, zin tā? Zaha izskaptēnis bija. Nu, Zaha vispār, bet tas bija man. Super. Treneri, apdomājieties, jo tas ir no jums atkarīgs. Treneri, apdomājieties, jo jūs esat noteicēji, vai jūsu bērns būs tikpat laimīgs. Treneri, apdomājieties, jeb mikroklimats komandā. Labi, pa Ventspils. Nu pat mēs pieminējām faktu, ka nu, tukumnieks Ruga jā. Un Lasdiņš, nu jūs krievis tā kā ņibam bumbis kāds tā brīdī. Bet, es vēl kaut cik. Man lūdzu tev pajautāt, cik es tagad zinu, tu krievu valodu iemācījies divainā kārtā, nu limbažos tas ir normāli, tu nezini krievu valodu. Jā. Bet es gan tālu no limbažiem tu sāki jā. Mācīties krievu valodu. Vai? Tu uzzināji kur? Man ir informācija savus. Sievietā? Esmu gatavījies. Nē, bet nu kā, nu krievulos iemācījos, kad es dzīvoju Amerikā un es spēlēju. Paga, bet klausies. Amerikā krievulos? Bet klausies, es aizbraucu nesen, nu kā nesen, kaut kā 15. Gadā pie muterītes uz Bruklinu. Tagad muteri dzīvo te, bet tajā laikā. Es prasu pamēju, nu kā tur, viņi izsauc taksi, viņi runā krieviski, viņi iekāp taksi, tur visi, vispār, visapkārt ir krievu valoda. Tas Brighton Beach? Brighton Beach, jā, un šitā, kā viņi sauc, Little Kiev, vai Little, jā, mazā Odessa, vot, mazā Odessa, vot tā viņi sauc. A tajā laikā mēs aizbraucies, dzīvoju Bronxā, bija 2 stundas brauciens uz Bruklinu, aizbraucām, tur jau Černomorets USA saucās. Tur jau viss krieviski, tādā veidā arī vecais treners, kas PSRS laikā, tur Matvējos tāds, ritīgi fars Mateļončiks viņi sauc. Nu tā arī mācījos krievu valodu, viņi jau nemācīja angļu, man nācās mācīties krievu valodu. Tikai tā, un viss, kaut kāds frāsi iemācīja, atbrauc uz Ventspili, uz Latviju, un tad es ritīgi iemācījos krievu valodu, Ventspilī būdams, tad vispār. Nē, liekas, tas ir ideāls stāsts par to, ka cilvēks aizbrauc no Limbuša uz Ameriku, iemācās krievu valodu, kas ir jau noteris spēlēt Ventspilī? Kur tu ritīgi iemācījies krievu valodu? Nē. Sākumā jau. Tāpēc jūs kam citi tev kā krievu valoda bija. Man jau nebija. Es vispār neprotu krievu valodu. Ā, nu pareizi. Jā. Amerika? Amerikā. Ko tu tur darīji? Mācījos viss. Spēlēju fūzīti. Tu aizbrauc? Černomorets USA. Kādā vecumā tu aizbrauc? 13 gados. Atbrauc apkaļ 18. Tu kopā ar mammu, tēti? Kopā. Nē, tikai mammu māsu tēti palikt te. Aizbraucām tur, pabeidz vidusskolu. Nu, cerams, pabeidz normālu vidusskolu.
šobrīd papīri skatās fondus, jo Latvijā varbūt tā, ka viņi nepieņem tos dokumentus, tur tāds. Nu labi, tas jā. Bet jā, tur arī spēlēja, tur bija piedāvājumi no koledžām, viss kaut kas bija, bet man bija tāds variants uz Franciju atvākties, ja tāda īsta stāsts. Nu aiziet. Man bija, man jau tur koledžs, jau augstās šās A division, tās koledžs, tur bija tāda Quinnipiq University, tur A divīzija. Treneris atbrauc skatīties vienu spēli, es pat nezinu, ka viņš vēl atbrauc skatīties. Es eju mājās, viņš man saka, es tev aizvedīšu uz 2 stundas kaut kur vispār citā virzienā. Es saku, ok, labi, braucu ar tev. Viņš man saka, ko tu darīsi? Saka, nu man pēc 2 mēnešu atbrauc uz Franciju, es vieņems doma galvā, visu Franciju, es gribu uz Eiropu, futbolu fanāts nereāls. Es bēdu 5 stundas parkā, bēdā bumbu visu laiku bija. 6 no rīta cēlos pirms skolas ar bumbu. Nu, nenormāli. Parkā, kur man mente, bet ārā, viņi teica, tev jāiet, ir prom 12 pūkstēs. Es saku, ok, 3 iesim. Nopietni tik trenējies. Nopietni. Nu, nenormāli, trakis bija fanāts. Un tas treneris, viņš saprot, viņš saka, es gribētu, lai tu nāc pie mums uz koledžu, viņš saka, es zinu, es runāju tev treneri, ka tu esi ieņēmis prātā brauks Francijā, bet es gribu, lai tu izglītību to, viņš vienkārši mēģināt sarunāt man, lai es tur paliek tajā universitātē, viņš saka, klausies, tu dzīvos kojās, sievietes, seks, alkohols, padomā, ko tu zaudē, viņš man tā saka, es jau saku, es zinu, man pat doma nebija tāda, es domāju, ok, runā, es braucu tālāk, man. Atbrauc uz Franciju. Viņš man teica, davai 21 gados brauc pirms tam. Viņš man teica, o, tad tu esi nedaudz nobriedzis. Man 17 gadus, es esmu 18. Atbrauc, protams, Eiropas puiks, futbolu, nu, tas ir cits līmenis pavisam. Un kaut kādā veidā pak, un uz Latviju, uz Audu beigās atbrauc un visu. Un bet Francijā, kaut ko, tu vairāk uz klubos Francijā? Es biju 5 klubos, jā, uz pārbaga. Jā, kā tas notika, caur ko? Caur aģents, man baigi labais aģents, jo projām viņš ir īstenībā. Forši. Mums ir Francija arī variantu. Forši uz Līvonu tev iekārtoja. ļoti labi, bet viņš, bet Večuk, es tev saku, cik viņš labs atīja, viņš man tik ļoti labi nepazina. Es tur visus uz 5 klubus izbraukāju. Man gribēja paturēt viens klubs Nancy, kas bija otrajā līgā, tajā reāli gribēja paturēt, viņš saka, kā tev tu jūties, visi labi, es saku, treneri, ok. Aģents man zvaņķi pasaka, ka nu, viņi tev piedāvā 200 eiro, man 17 gadu. Un viss pa lielam, es saku, ok, nu, kā likās, nu, viņš saka, davai, nē, mums ir vēl viens variants. Es saku, nu labi, aizbrauc, protams, nepaliks, ar šo bija pēdējais variants, aizbrauc, nepaliku. Un tā es beigās 3-4 mēnešu nodzīvoju pie tā aģenta Francijā, kaut ko meklēm uz Vāciju, aizbrauc, jā, kā palikšu, atbrauc uz Latviju, tur bankrotēja klubs. Un tā es beigās arī paliku Latvijā. A Ventspilī, kā tu naudas? Un Ventspilī es biju, kā saka, Kaspar plusiņš. Kaspars atbrauc, es biju kā plusā, čemodāns. Bet arī smieklīgs stāsts. Man bija variants uz Zviedriju braukt pēc tam. Un es pie Grigarčuks man kaut kādā veidā pamanījies, nezinu, kas bija, kaut draudzības spēle, nopietni. Jo es pat biju Limbažos aizbraucis, tur nākamā dienā bija treniņš, es viņam zinu, ka es netieku uz treniņu, jo autobusā, zinu, Grigarčukam tu tā zvanu un sāku, viņš saka, tajā bija kluši mierīgs. Viņš saka, harašo, ķipa, prieģiši, na viečernī treniņrovku, tur šitais varēs. Es atbraucu, visi viņš man apsēti, viņš saka, nu, vat, kā tev liekas, es saku, nu, tur Zviedrijas otrā līnija, viņš saka, tu te paliksi, es tev redzu potenciāli tevī, es gribu, lai tu te paliec, ir sēžam, bet 19 gadīgs puiko, ja man varīgi runāt. Un es jau saku, nu, nē, es tur redzu to, viņš saka, davai, čista paliec, es tev saku, nu, beigās arī parakstīju tādā veidā, uz 3 gadiem līgumu, pēc pusgada pagāja, visu līgumu no, kaut kur pagrim. Dīķī kaut kur, zini šito stāstu? Jā, kaut kāds mašīnā visiem līgumiem tika dīķī nogribēt, un man bija jāprakst vēl viens plus 3 līgumus speciālus 4 gadiem. Es dzirdēju, ka... Tas ir normāli, tas... šito dzēšu vārā. Tas bija sen, un cicu man tagad tas nav tik traki, kā tagad. es zinu, nā, tagad ir vēl trakam? No, nē, viskārtīgi. šito arī dzēšu vārā. Nu, priekā, draugi. Jā, priekā. Mēs tik forši runājam, ka esi aizmirst Latviju Andoru. Atcerējos, es domāju. Viņš mācījās Amerikā, sapņoja par Franciju, bet sirdī bija kārtīgs Jelgavas zemnieks. Hei! Kādas tev attiecības ar karuseļiem? Kādas? Ei, tu redzēji to video? Vai kā? Ar ko tu esi runājis? Ar rošīs līdzamā? Es nezinu. Vai gadījumā man tāds jautājums tev? Ja tu naktīsi... Tev ir video vai nav video? Saku uzreiz. Nu, Aivar, to tie mums. mums ir video? Nu, netak, noteikti, kad ir. nu, nemontēsim. Nemontēsim. es pat nesaprotu, par ko iet. Tieši tā. Vai tā ir tāda pateicība, ka naktīs, ka tu murgo, bet pilnmēnes naktīs tu murgo, vai tu redzi oša seju? Es redzu. No karuseļa. Vienmēr redzu. un pat es tur viņu rociņas jūtu. kas ir? un es izslēdzos un es atmostos. Kas pats tās? Nu, nē, nu, tur nekas tāds nebija. Tur Anglijā vienkārši aizbraucām. Kas ar ošu bija?
Ar roši nekas tāds lielais zirgs, tur kaut ko tur man rociņu baidījās šauties gaisā. Nu, sējas metru, tur zini, karuseļi, tipiskai karuseļi vienkārši. Anglijā, jā. Mēs nevaram pavēlēt un pavēlēt visu izstāstīt. Nedrīkstam. Par izlasi un poliju, par ko sāksim? Davai par izlasi, kas ir tev atmiņā palicis? Tomēr gandrīz 30 spēles. Es uzskatu, ka tas ir labs. Mēnesi nospēlējis. Jā, bet jā. Mēnesis izlasē. Asis Lazdiņš mēnesis izlasē. A stāpjās gandrīz pusgadu. Jā. Pagi, viņam 60 spēles? Nē, 160. Uz mēnesis. Ā, nu pareizi. Nu, no. Tas ir 2 mēnesis jau. 3. 167, tas ārprāts. Iedomājies, tu no savu mūžu mēnesis spēlēsi spēles izlasē. Mēnesi. Pat tu. Kas palicis atmiņā? Debi. Tavs gols pret Luksemburgu vai pret Lichtensteinu? Luksemburgu. Tu esi redzēji, tu tad es vēl nespēlēju. Tu esi redzēji. Tu nopēji. Nē, nopēji. Es prasu, tavā karjerā ne par manējā. Tavā manējā karjerā, kas ir palicis atmiņā. Debi, atceries Debi. Daudz spēles zaudēja. Nopēji. Es Debi. Kāpēc ir Debi? Baigi interesantais stāsts. Ar Juriju Laizanu taču nomainīsies 3. Minūte pret Igauniju. Pret Igauniju. Baltijas kausa. Ja jūs klausaties, manī ir tāda lieta, ka visual poster saucās anglistā. Nu, ka ko tu saliec, tur bildīts un viss, bet reāls stāsts. Es nezināju, ko es izgriežu Latvijas spēlētājiem. Es biju jauns puika. Un es uzliku to spēlētājiem, es uzliku savu seju viņu vietā. Es to nopietni saku. Un tas bija Laizans? Tas bija. Un beigās es skatījos apakaļ, es viņu nomainīju un skatījos uz to posteri. Tas bija čista Laizans. Un es viņu reāli nomainīju 63. Minūtē pret Igauniju. Nesakiet, ka tā nav taisība, tas notiek kā dzīve. Mistika. Mistika, ritīgākā. Es esmu 3. Minūte, jā, pret Igauniju, bet beigās man Starkos pārbīdīja uz tur labo malu. Es nezināju, kur skriet osīts, man tur pīkāja virsū visu laiku kļava. Kļava? Jā, jā. Bet ja tāda ritīgākā lieta no izlases laikiem, es tagad sāku domāt. Nu ir tavi cilvēki, kur tiekuši nav tavi cilvēki. Man bija tāda situācija, ka mēs pret Igauniju spēlējam un man... Pakaš novēlas saka, ka jābūt nokasaņa spēles laikā. Nu, tad viss, nu, ko tu vari? Vispār visas spēles laikā? Nokasaņa? Viens pieskarien? Pēc spēles vienkārši sēdē, es domāju, man Starkovs tajā laikā nāc kārtīt. Viņi pirīži, vai es viņš te varīja. Bija tāda varianta. Jā, tas bija, kad Starkovs bija palīgs? Jā, jau. Saka, tas pēdējā Baltijas kausa, ko mēs uzvarējām. Es jau biju ar kameru staigā. Tu jau visu veču, ka jā, mēs vispār bijām kopā bijām, protams. Bet kas Limbaži? Limbaži un Valmieris pamanīja. Valmieri arī. Man čam no Valmieris ik pa laikam izmanto šo uzvaras formu. Večukiņ. Un no Limbažiem arī. Večukiņš? Jā, tas ir, es esmu dzirdējis tikai Limbažos un Valmierā. A kā ilūks, ne tu uzrunā cilvēks? Ei, blē. Tā tad ei, blē, klausies. Nē, labi, tad ja mēs par šito pavisam pa nenopietnu klauno kurienes. Kāds vēl šeit klau izmanto? Klau, laikam vairs jau nē, ir kaut kāds iespējams CS varētu būt klau. Šeit arī tas ir tāds ritīgais, latviskais. Bet večukiņi, jā, večukiņi tie man to izmanto. Tas ir ļoti draudzīgi. Jā, man ir čomi no Valmieras un Limbažiem. Tu pa paharu sāka runāt, tu... Viņš neizmanto šo formu. Ej, večukiņi bija pieskārši. Nē, At nekasaņi. Tieši ko tu gribi zināt to variantu? Man liekas, ka Jelgavā tev nesanāca ar viņu kārtīgi sastrādāt. Nē, bet viņš jau tāds normāls veids bija, bet man bija jau vairāk no tās iepriekšējās pieredzes. Zin kā nāca līdzi tas, kad es nevaru pie viņa atslāpināties. Viņš tāds, viņš prasīja, nu, ir tie treneri, pie kā tu vari, nu, tu zini, viņš, kā tas ir. Nu, visu nebija. Un... Pie Daiņa varēja? Pie Daiņa ļoti vien. Man vajag tāds treneris, kur nedaudz to brīvību tādu sajūtu, ka viņi tev tur nepihā nost. Laukumā vai ārpus? Gan. A tu pie Pahara spēlēsi? Par Paharu izlasē. Es spēlēju laikam kādu gadu un man liels respekts pret viņu. Viņš piezvanīja man, ot kā tagad bija treniņa nometnē, viņš saka, es tevi uz šo zboru neizsaucu. Tas bija tāpēc, ka viņš zvanīja laikam, jo es nezinu, no 7. Gada, tas bija 14. Vai 15. Nu skaities tur, gan, ja nebiju traumēts, man vienmēr izsauca gandrīz vai. Nu jā, jā. Un tad viņš piezvana, tā pastāsta, tipa, ka nu, ka es tevi neizsaukšu šitā tu šobrīd. Tu netie, es saku, jā, okei, okay, nu, un viss, bet, nu, man bija patīkami, ka nebija tā, ka man no avīzēm vai kaut kā. Jā, ne, tādās viņā viņš tā cilvēcīgi, viņš jau cilvēcīgs. Bet izlats arī pie viņa, es jau biju tā, zin kā, tādā, nē, noriec tāds jau, nu, es pats jūtu. Pa cik tev gadu bija? 29, laikam, 30. 29, 30. Tāds vecs. Kā ar Pahori veči, kā ar Pahori?
Tu jūti to, tu esi bahārs. Nē, nu zin kā bija, sacerams, mēs ar Enčiku ritīgi reicām par tevi vienā virklī. Bija pirmsezonas konferences mums Jelgavā, Pahars bija treners. Kaut kādas sarunas iet, kas un kā, un no jautājumu no pulija. Zin kā, Pahram nepatīk, ka viņam kaut ko tā. Nu, neviens nejautā neko no labi. A, šitās ne kaut ko paprast. A, kā tur pa spēle, kaut kāds jautājums bija. Nu, Pahars sāk runāt. Šis atceros ir. Un viņš sāk ķipa tur, nu, tas un tas, un viņš tā paprast. A, futboļevi paņemājiet mnoga. Ķipa, ili māla tur, un turpin runāt. Un šitais vienkārši klusums, un šitais minimāli. Mēs ar Enčiku saskatāmies, sākam rēkt, vienkārši. Es nezinu, vai tu saproti, vai nesaproti no futbola daudz, un šitais nekārši minimāli. Tā valstiņa, brāvēc. Ja man ir normāli jautājumi uzdev, tā kā viņš kaut kā... Tā ir tā brīvības sajūta. Jā, jā, jā. Tā, un paņemājies tik futbola, es pahas, minimāli. Galvenais, ka tā pauze, viņš tā paprast, saproti vai ne, un tāda pauze, un tā klusums, un tā minimāli. Mēs ar Enčiku saskatāmies, mēs sākam rēkt, viņš jau tas ir veids. Par Pahoru var jūs, nu, tomēr, a, varbūt tas manā galvā, jo viņš man uz plakātiem bija, zin kā. Tas jau visiem večuk ir, nē, tā kā vecs nav jau problēma, tas iet runa par treneru. Katram spēlētājiem ir savs treneris, un tas tā ir. Kā es vienmēr es jaunajiem tagad stāstu, zin kā, vienam trenerim tu būs pilnīgs sūds, otram tad tu būs dārgums, un tā ir taisnība. Tu pie vienu treneru nespēlēsi, otrs šeit satrāk, tu esi vienkārši, tu bija vienkārši uzplauks un tu spēlē. Tas ir, man liekas, visās sfērās tieši lieta. Tu vajag atrast savu cilvēku. A kā tev var režisors vienkārši nomest malā? Vienkārši viņam nepatīk, kā tu arī visu. Elementāri vai arī vienam patīk tas, ko dara, otrs saka, tas ir briesmīgi, cits saka, tas ir forši. No. Vienam tas dara. Vienas teikt, paigi labi, tas pats. Viens tev ļauj rīkoties kaut kā brīvi, ka tu pats arī sev ritīgi rotiks un varies. Es domāju, ka viņiem... Cits tā, ka tu pat negribi neko, ne soli, ne pa labi, ne pa kreisi. Ko man paliks, tu esi izdarījuši? Tāpēc, ka, nu... Jā, un tu pats jau, viņš man tev neierāmē, bet tu pats to jūti, ka viņam pilnīgi tā atmosfēra tāda, ne? Ka viņš tas to izdara. Man liekas, ka viņam vēl vairāk tas ir subjektīvi. Ja mums vēl tur ir kaut kādi cipari, nu labi, tu esi balsta pusvargs, tu nu, tur golus nesit. Tā, tu piespēles, goli. A viņiem, nu es nezinu. Nē, nu kas man piemēram pa Pahara runā, kas viņam man patikās, kas viņam manī patikās. To, kad viņš man, es atceros, pat Igaunijas spēlēm, viņš teica, davai Vasiļevu nosēdz. Pēc tās spēles viņš man nāca, viņš vispār nevienu momentu nebija, viņš man visu to spēli pēc tam atgādināja, tā ka viņš Jelgavā bija Šakarčē, ja zināja, ka ko tu iesi, zini? Un to spēli, viņš redzīt kā tos plus, viņš man izlasē, viņš man kā treneris nebija pats mīļākais treneris, bet viņš man lika sastāvā. Saprot, un tā ir tā lieta, ka es respektēju to, ka viņš savādākā veidā mēģināja no manīm dabūt ārā tos plusus. Zini, kas man traucēja it kā, bet tajā mirklī viņš man lika sastāvā. Visu laiku lika sastāvā. Eju, Aivar, viņš ir pirmais spēlētājs, kas ir mums šeit. Jā. Jā, un aktīvais pat pirmais. Jā, un... Mēs arī bijām vienojušies, ka varbūt aktīvais. Nu, jā, tā kā, jo... aktīvais. Aktīvais. Level. Es gribēju tev pajautāt par sajūtām. Man bija sajūtas, kad es izlasē sāku spēlēt 7. Gadā, un tas bija skaidrs, ka 3 gadi pagājuši no Euro 2004, un visu laiku likās, cik mēs sūdīgs, cik mēs sūdīgi spēlējam, un ar katru gadu tev liekas, ka viss sūdīgāk un sūdīgāk, un tad, kad es beidzu karjeru izlasē, tas es neatceros 14. Vai 15. Gads, es domāju, nu laikam pareizi, jo nu, mums mēs tur pret Ukrainu 1-1 nospēlējam viesos, nu tur slikta spēle bija, bet 1-1, un tu domā slikti, un tad paiet, tu nespēlē izlasē, tu redzi, ka tur es tu nezini, kas tur notiek, bet rezultāti sliktāki, un tagad es domāju, kā tagad puši jūtas. Es domāju, Večuk, tas ir tas pats, kas es domāju, pat pa Ventspils to situāciju. Zagarējos, sēžam kafēja kaut ko kopā man pa 20 gadus, 27. Viņš man tā skatās uz mani, viņš pasaka, Arčē, es izdarītu visu, lai man būtu 20 gadus, viņam 27. Jā. Es viņu atceros, kā jau pieaugušu veci. A tagad, es domāju, viņš bija īsmā jaunāks nekā tagad, es gan īsmā 10 gadiem. Saprotu, tā ir tā lieta. Man tā liekas, mēs skatāmies uz apakaļ uz tiem vecajiem večiem, kā ķipa viņi ir, nu, tur viņi bija kaut kas cits. Nu, nē, pa lielam Jurčik, tu esi tam, cik tam, 3-5, 3-6. Tu esi vecāks nekā Rimpus tajā, nekā Stafjaus, tu esi cits, nu, saproti, katram ir savs līmenis. Mums ir šobrīd, jā, okei, ir tā, agrāk, ko bija jautājums? Nē, par sajūtām, kā tagad jūtās izlases spēlētāji, kuri trīs reizes bet... nevar vinnēt Andoru? Es domāju, tas, kad... Tas
Es domāju, ka nāk līdzi tas viss, zini, kāpēc arī, kad 2004. Gads pēc tam bija tās emocijas, ka mēs varam, zini, šeit Latvijas tāds... devītāja atkal gandrīz vai tur otro vietu ieņēmām. Jā, īstenībā labi spēlējām, jā, jā. Bet tāpat laikā likās ka sūdīgi mēs esam. Saku, nu jā, nu es saprotu, jā. Un tagad, kas, kā liekas tagad šiem spēlētājiem? Jo es atceros, ka mēs pret Šveici spēlējām pēdējo spēli, mēs zaudējām 0-1, pret Šveici 0-1 varējām vinnēt spēli, tur sēdējām aizsardzībā un likās, bērnu, mēs tā antiņi esam, zini. Jā, jā, jā. Tā, un tagad mēs zaudējām jau entās spēles pēc kārtas, tur 0-5, tur 0-6, kas nekad nav bijis Latvijas izlasē vispār. Un tā ir tā lieta, par ko cer... Bet es domāju, ka jaunieši tagad skatās, kā piemēram, tur, es nezinu, 16-gadīgie puiki skatās uz Latvijas izlasi, kā viņi izskatās, jā. Viņi jau arī domā, bet nu veči ir, zin kā, nu cīnās, viņi pieaugs līdz tam līmenim. Redzēsim, kā viņiem pašiem ies. Nu, man tā liekas. Tāpēc, ka tajā laikā, kā staf jau spēc šitie PSRS laika audzina, tas pavisam kaut kas cits. Mums jau bija Jurči pavisam kaut kas cits. Es tā uzskatu, nu es nezinu. Es nezinu, labi vai slikti, bet šito dzies ārā. Nē, lopiem pilnīgi aizgaidīšu. Normāli tur līdz vienam brīdim. Nē, līdz vienam brīdim, piektajā minūtē, viss bija kārtībā. Nē, es atceros šito tad ir, ka mēs ar Ritu Skrauku sēžam tramvajā. Jurčiks iekāp iekšā, mēs U21. Jurčiks bija gadu vecāk, tramvajā. Viņš jau izlasē. Ja tramvajā, viņš brauc uz centru, ko es nezinu, ko tu darīji. Man atmiņas ir tāds, ka Ritu Skrauku tev runā, it kā tu čobaks. No, viņš mazinā. No vienas mājas. Mēs ar tev tā rolstīgi, tā es domāju, bet tu saču, bet pirmās komandas spēlētājs. Nu šitās lietas, kas pēc tam... Man vēl tas jautājums ir, ar ko tev asociējas karstie kartupeļu salāti? Kādas emocijas tev ir aizšķis no vārdu salikums? Karstie kartupeļu salāti man uzreiz pirmās emocijas ir saistītas ar tami tami. Tā tas tā arī ir? Es nezinu. Es atgūtu daudz cilvēkus, tā kā... Un tur ir ļoti garšīgs salātis mums bija, tā kā viņš saucās tami, tur bija vistiņi iekšā, tur bija viss, oj, fantastiski. Kas ir tami? Gardēdis vienkārši. Gardēdis, ritīgs gardēdis. Ļoti garšīgi, es to iesaku, bet tami vairs nav, tāpēc, sorry visiem skatītājiem. Kur es tev šitie jautāju? Nu, es gatavojos, ir malas. Vēl viena lieta tāda, ka... Nosacīt leģendas klīst par to pašu Jelgavu. Jelgavas, jā. Komandas atmosfēra tavā laikā. Jā. Kad tas ir superīgākā, es nezinu, kāda tā bija, bet tā viss ir bijuši ļoti laba. Tu jau sācis dveseliskās lietas runāt. Ļoti laba komandas atmosfēra, nu viss, nu ko tagad šī brīža Jelgavā, nu to tā kā diena pat naktī. Varbūt tev ir idejas kaut kādas, tas noslēpums vai kas tur notika pareizi vai nepareizi, ka tas toreiz bija tāda sajūta, ka visa komanda ir tajā. Davai, es centīšos. Un pāris gadu, pāris sezonas pēc kārtas. Bet man tā liekas, viss sākās ar apkārtējiem cilvēkiem, piemēram, agrāk, kas bija Tamisāri, bija prezidents, tur Tamisāriņš, Solvit, visu, ne? Agrāk, desmitais gadus. Tamisārs, jā, Tamisārs. Un viss sākās ar to, ka viņš nejūtās kā prezidents. Viņš zvanīja mums, kā iebraucējiem, tur ejam, braucam, tur daram to, daram šito, Solvit bija viss, nu, sieva Tamisāri. Viss bija tā kā ģimene, sākās no tā mirkaļa, ka viss tā kā ģimene. Gājām kaut kur visi kopā, visi smējām. Tad atmosfēra ir sajūta, ka tu nejūties svešai. Tas vajadzīgs. Iebraucēji. Mēs visiem iebraucējiem teicām, un to Stafjos, kad atnāca kā trenērs, nu, šitie te leģionāri. Stafjos pateica tā, viņš bija mums trenērs tajā laikā, bija iebraucējis, nu, leģionāri, viņš jums saka, jūs neziniet, cik jums ir paveicis šajā komandā, kāpēc. Iebraucējis atbrauc. Pirmais tus. Nu, kā komandas tus, visi savācam. Momentā visiem jābūt ir klāt, visi. Iedzeram, nu kā, pēc spēles uzvaram vai nav, sapazīstamies viens un otru, lai saprotu, tas bija mūsu tāds moto, ka visi esam viens. Nu, nav tur svešais, kas daudzās komandās nav, ir vietējie, ir tie svešie, kādam tas nepatīk, kādam vienmēr tik izrunāts. Kas tagad nav, netiek pielaist pie komandas, tāpat Solvit, nu, godīgi runājam, jā. Ainārs tagad jau tur kaut kur ir, tas jau veidojās, ne jau spēlētāji to veidos, nekad. Es jau arī biju jauniņais, kas ienāca vispār nebija no vietējiem. Tur ir Kobi, Freimans, tie ir, kas man ienes tur. Es kaut kā pavilkos līdz, savus raksturus visi kopā, sākām to veidot. Patrioti, tie, kas neies pa naudu kaut kur prom, mums jau tajā laikā, tur pēc Mārs arī pēlās, to nezinu, mums jau bija no Rīgas, man bija no Rīgas piedāvājumi, tajā laikā Rīga sāk augt. Es uzreiz Rīgu mums īstenies pateicu, es neiešu nekur, jo es biju sarunājis ar Jelgavu. Viss, tas bija no tāds patriotisms. Es to saku tagad, stūbais patriotisms, ja, pa mazāk naudu, bet es esmu tur, kur es mīlu būt. Saprot? Un tas ir tas, ko skatītā jūt pēc spēlēm, gājām un skatējām runā. Tā mūsu tur tiešām, tur tiešām bija nu, tāds, ka bija atmosfēras, es nezinu, ko teikt, Džeki ērda, kur darba, kur bija tāds. Bet tur nebija uzspēlētājs. Džeki runā par piektās vietas komandu, lai runā.
Bet reču, tur nebija uzspēlētā lieta, tā ir tā lieta. Tas nebija uzspēlēts. Tas bija tā, ka tu ej pie faniem, tu viņus... Tur es eju, piemēram, uz veikalu, tur kaut ko iepērku, man pienāk pie manis, tur fans iedzēš, viņš saka, es tikai eju, dēļ tevs un freimaņu vispār skatīties spēli. Saprot? Es ar Solvitāju sazinu, saka, tā, tas mums vairs nebūs. Kaut kādu laiku nebūs, varbūt kaut kādu redzi, tu esi fans. Varbūt kādreiz būs, bet šobrīd es jūtu, nu, tas, kad... Jo bija, tajā laikā bija, kad bija tas muguri kaut kas. Bet to tu jūti dabiski, ne, tas bija vienkārši dabiski. Tas bija vienkārši jūta, ka tur ir kaut kāda ķīmija, tur viss labi. Tā arī bija. Rezultāti čempija kā kur reizi, bet kausi bija? Četri, ne, cik mēs, trīs gadi pēc kārtas, ceturto tur beigās, trīs gadi pēc kārtas. Kāpēc, veču, pēdējo kausu, ko mēs uzvarējām, bija pirmspēdējo pret Ventspilu, ka Jurčiks vēl spēlēja tur. Veču, 10 vīri sastāvā uzvarējām. Astafjos ienāca pēc spēles un vienkārši teica, ka nu, var, komanda, tā ir komanda, tur nevar. Mūs ir fani visur, it kā Ventspilī spēle, mūs ir fani vairāk nekā viņa fani. Es nezinu, kā to, tu man prasi, kā to dabūt apakaļ. Nu, nav mazākā, bet es tā pateikšu vienu lietu. Es tagad ar Solvita Tamisāriņiem runāju, saku, mums Līvonā, piedod. Līvonā tieši tas pats notiekās tagad. Tā ir ģimeniskā sajūta, un mēs to veidosim līdz galam. Es tev nopēc saku, tā ir tas patriotisms. Tā ir baigi svarīgi. Neiet runa par naudu, es tev uzreiz to pasaku, nekad neiet runa par naudu. Iet runa par to, ko tu mīli, ko tu dari. Kaut kādā mirklī kaut kur būs, kā saka, izsalts, bet tāpat mirklī tas cilvēks otrs izstīsies un beigās jūs kopā augsē. Tā ir tā, tā ir tā. To baigi var just. Vai jā. Ir, vai nav. Un kad jūti, kad ir, tad tu pievēr atsimu. Šobrīd tu eju spēlē. Kā ir? Uz Jelgavas spēlē. No, šogad es vairs neeju spēlē. Tu zini, ka man to fani teikuši mūsējā? Šobrīd es vairs neeju, jo komandai nav ne mugurkola, ne rakstura, nekā tur nav, nav sejas. Večur, tu var zaudēt spēles. Bet, kad tu zini, ka tie tavie puisi, kas zaudē spēles, tu nāc un... Ir savādāk. Ka te ir tāds... Tā ir tā lieta. Nu, varbūt kaut kas mainās, es ceru, kaut kas mainās, bet līdz šim bija tagad tāds... Tagad lēnā mainās, bet... Cilvēks bez sejas bija tā komanda palikusi, diemžēl. Jā, jā. Bet par kausiem runājot, tu pa pāris kausiem, tev, man liekas, Latvijā, ja ne, mēs ņemam pēc skonto ēru, kad skonto ņēma visus kausus pēc kārtas, tad tev un Bogdaškinam, man liekas, tu visvarāk kausu. Un man ir četri ar Jelgavu. Ar Jelgavu. Un viens ar Ventspilu. Un viens ar Ventspilu. Tas ir pie BTS ar Ventspilu neskaita. Nu, bet tas skaita. Nē, nē, Jurčik, tu skaiti tos čempionu tituls, ko, ko mēs vinnējam ar Ventspilu, teikt tā. Tu skaiti viņus, kā tu esi vinnējis viņus? Nē, es trīs esmu. Vai tas ir pēc desmitā gada tu skaiti? Nē, es astotēju taču spēlēju. Daudz spēlēju? Deviņas. Deviņas spēles? Jā. Tas ir daudz vai nodaudz? Nē, es vasarā tikai atnāk. Es vienkārši domāju, pagas 6., 7., 8., 9., nē, jā, 9., 6. pro. Nē. Es ar tevi arī, 8. arī spēlēju diezgan daudz, man liekas. Bet zini, kas man ir? Man ir tas, ka es to nejūtu, ka es esmu uzvarējis čempionu bet, titulu. Bet vēsturē es palicu arī Igoram Stepānovam, jā, viņš ir Anglijas čempions, pirmā liekas, divu kausu iekmējis. Viņš to nejūtās, jā. Nē, nu, ne, Wikipēdija to rāda un visi tie dati, jā. Mēs paši zinām, cik viņš nospēlē reāli. Man frizūra, jā. Bet viņš paliek, arī tu paliec, pieskārtējis Latvijas kausu ieguvējis. Un es jautāju arī Birikam šo jautājumu, vai Artis ir viss vairāk? Vēl Bogdaškins pēc. Mēs esam četri kaus, man liekas, tu, mēs Bogdaškins esam uzvarējis pēc tam. Pieci kaus. Cik jūs uzvarējat pēc tam vispār Latvijas čempiju? Pēc desmitais gads, kad es aizgāju prom, man liekas. 14, 15. Divu kaus, vēl kas ir tas? Tie nav kaus. Nē, es domāju, Latvijas čempiju. Nē, to jau var ietrūt, tu man saki, tur kausi. Es pa kausiem. Man ir jaunāt, man tas ir kaus. Vienīgā reize, kad mēs pienācām ļoti tuvu. Uzvar čempi, ka mēs jums beigās uzvarējām, atcerēties to pēdējo. Pa čempi. Jā, bet ka mēs jums pēdējās sekundēs. Nu, kad Grigarčuk saku, Grigarjevičs ar... Ei, tas tu nosveic, bet to bija tāda spēle. Mēs viens nulpriekšā, 91. Minūte Ginča nofalīja Karlsonu. Kā parasti. Tu biji tur spēlē, vai ne? Tu biji, bet tu biji maiņā, man liekas. Tev nomainīja. Iesim kaut viens, nākamais uzbrukums, divi viens uzbrukums, mums ir iespēja uzvarēt vienkārši čempi. Tā ir tā saruna, divreiz uzvarēt pēc desmitā gada. Tu vari apvainoties uz mani, cik gribi, es kausus vispār neskaitīju. Goda vārds. Tā ir tā lieta, bet veču kausi jāmāk uzvarēt. Bet čempis, tā ir mana tā. Tikai zemnieki proti uzvarēt. Un zemnieks. Oi, bet klausies, bet tā ir tā seja. Labāk vai zemnieku seja nekāda seja, taisnība. Es jokoju. Uz šīs skaitās, hop, salikumu mēs arī... Davai. Paldies, jā. Kā to devēja reklāmas malkai. Nē, patiešām paldies, dārgie Patreoni, patroni, Patreoni. Mūsu draugi un atbalstītāji. Ir pienācis brīdis, kad mēs atkal... Kad mēs atkal kaut ko izlozēsim. Nē, es gribēju pateikt, ka mēs skatāties, rakstiet komentāros, mēs ieklausamies. Mums jā. Šodien ir palikņi.
Un mums ir mikrofons nolikts stāv. Tālāk un stāv uz statīviņu, tā kā. Un... Ko? Mēs lasīsim tos jautājumus? Kādus jautājumus? Kādi jautājumi nomērnies? Ko tu atnesi? Tu atnesi šallīti. Tā, davai. Līvo un šallīti. Izspēlēsim, ja? Jā. Līvo un šalli. Komanda no saldus. Līvo un šalli. A kā jums vispār ir plāna līdz virslīgai tik? Jā, 5 gadu laikā. 5 gadu laikā? 5 gadu laikā. Nu, tas ir reālāk nekā metalīšu šempionu titulu. Bet es pateikšu atkār, būs jā... Nē, nē. Tic man, mēs tiksim 5 gadu laikā, bet mums ir galvenais spēlēt futbolu, mācīt jauniem spēlēt futbolu. Rezultāts vēl svarīgs, galvenais spēle. Viss, viss, viss. Lai būtu intriga, nu, mēs tikai velkām, bet vēl nē. Tu esi mentors, skatījos Līvon Instagram postus, ja? Ir 4 džeki paņemti kaut kādi? Nu, nezinu kaut kādi, bet būs labi, vairāk, kas dzirdēju. Ir džeki dzīvo internetā, ja? Saldu internetā un tam. No kurienes viņi vispār ir, puikas? Klausies, zin, kurš viņš pieskat pa vakariem, ko mēs tur neesam. Mārīt, kā bija vārds? Pēteris? Treneris? Basketbola treneris? Viņš iemācīja sliktas lietas. Nē, Jurčik, vakar piepazīšanās. Iekājām istabā, es domāju, nu viņam diezgan sakārtot istabu. Pirmā lieta Māris saka, nu veči, reku ir Pēters, uzreiz pārtrauc, saka, pirmkārt, es esmu treners vai treners? Višņēvic. Un pēc tam aizgāja. Ir jāsakārto viss tādā, un puiks klausās. Ejo, bet tas malats. Ir grūti. Nē, tu, kā jūs tikāt pie viņa? Viņš ir dzīvo. Viesnīcā. Nu, tu bārgo savas princes, savu tīlas bombzes, tā ir klasika. Man liekas, jums reāli nospīdējis, jo... Jā, tā arī ir. Ir izaudzinājis. Tad. Man liekas, ka... Veču, tā arī ir. Ā, Kambu, jā, jā. Bet viņš kādā satvistā, viņš tā kā futbolā ir? Nē, viņš dzīvo tur vienkārši viesnīcā, viņš trenē sievietes komandas alas un dzīvo viesnīcā. Okay. Un tie puiks dzīvo komendants viesnīcā. Komendants var būt. Lejā paskatās, ko puiks dar un puikiem tāds acis, viņi jau saprat, ka visi. A vārdiņi skrien laukā viņam vai nedzirdēju? Tikai starp mumsīm. bet tā par puikām, nē, baigi zolīm. Vēl viens, kurš saka mumsīm, dzirdēju? Jā. Nē, krūti, krūti. Šitas? Jā. Kas? Mumsim, šimsim, mumsim. Kā tu to vispār goķi? Sorry. Ko? Viņš. Esmu gramar nacīvi. Jā, no kuras tu esi? Viņam besī. Man besī, mumsim, jumsim, nav tad vārdu. Viņš no Marsa. No Marsa. No Marsa. Labi, lai kā būtu. Davai, Levon. Kurš no mūsu draugiem un atbalstītājiem iegūst šo te šāli? Un ar viņu obligāti būs jābrauc uz saldu. Obligāti. Jā. Tu. Tā kā sarkanās kartīs netiks peldīts. Mēs uzvarēsim. Viena. Vēl tagad vat, būs beigas. Vat tagad būs beigas. Nu visvēlis viena. Lasi. Tas, kas ieķērās. Vai sportists māk lasīt? O, sākās. Džainaitai? Kas? Gintabu? Džainaitai? Tā ir Černu Morec USA skola. Gintabu? Gintabu? Apsveicam tevi ar iegultu. Livon! Livon šallīti. Šallīti. Super. Un PPK kreklu. Bet PPK kreklu? Otmanāk, tā kā ar kājiem gaisa. Aiziet. Fels. Aizsāk, ja? Nu, davai. Nu, Lanu man nāc, tu izvelc. Davai, jā. Lanu, nu, kad ir kadrā. Nu, kadrā, pagā, panāc kadrā. Ar savu krekliņu. Jānis Līcis, Jānis Līcis iekavās. Jā. Kāpēc iekavās? Jānis L. iekavās Līcis. Ā, divi L, jā. Jāni Līci, tev krekliņš no mums. Soptīklos rakstat mūsu producentam Aivars Baranovs vai Mildas Laiks meklēt. Bāc, man patīk ir Arča vēl. Arča foršu, jā. Jā, bet es biju satraucies šodien. Tas es nav Jurčiks man iedrošināja. Septītais salus tāds satraukums. Voguls arī satraucies. Bi? Nu es visiem, ko es pazīstu cilvēks, kam ar tevi kaut saistību ir, es visiem prasīju, rakstījos tā kā kaut ko, kaut kādu jautājumu, kaut kādu info par tevi padziļināt. Un... Bet bija brīveči, ne? Pilnīgi. Un Jānis rakstīja, super ideāli Arča, kā viņš minēja, viens no gaišākajiem, vispār gaišākajiem cilvēkiem, ko viņš pazīst. Nu jā, tums viņš nav. Un tieši tā. Viss to gaišāk, ka viņš pazīst, un kā teica arī viens no viņprāt labākajiem balsta pussargiem. Oi, paldies, Jaučuk. Nu, klausies. Ginčs atnāks, ja pasauksim kādu tās draugs. Bet viņš nebūs tik brīvs kā es. Tas ir skaidrs, bet... Nu, nē, Ginčuks atnāks, viņš runās. Būtu forši, un mums Prēmans arī. Viņš būs vairāk konkrētāks. Es esmu par putnē vairāk, tad viņš ir vairāk konkrētāks. Paldies, forši sēžam tiešām, un žāl, ka mums iekšē uzliks tas stundu 20 aptuveni.
negribas laikam par izlasi runāt vairāk pareizi. Pēdējo tēmu. Nākamreiz parunāsim. Jā, un sorry, parasti pieredzi, ka mums ir live, tā kā YouTube lives. Jā, jā. Bet tagad likās, mēs Ārši sarunājām, ka mēs viņu ledīsim otrdien ārā. Un lives būs pēc nedēļas. Jā, varbūt mēs vēl kaut ko izdomāsim. Kas to lai zina? Ak, Dievs un tētī, nē, laižē pēc nedēļas. Nu, otrdien būs. Nā, lai tev vajadzas mācībās. Jums arī. Lai live on. Iet uz on. Live on. Vispār live on. Čau. Paldies. Ka jūs man nebija tik kūdī? Nē, man liekas, ka baigās. Ļoti labi. Labs ar labi. Arču, paldies, kā atnāca. Bet paldies, ka uzaicināju. Meču. Nu, tu domā? Tā, es izslēgšu skaņu. Kā es tev varēju aizdot? Vai esi mani mīl... Virs galvas mūžīgs pienācēš, un mūžīgs ceļš zem kājā. Tas ved uz zemi laimīgo, caur Jelgavu uz saldu. Ar labu nakti, mana mazo draudziņa. Paldies, ka biji kopā ar mums. Ar Juriju, Kristiānu, Aivaru un Arti. Lai tev saldi sapnīši. Saldus.